Ugunsgrēks lielveikalā Domina. Šodien nedaudz pēc 6:00 vakarā vienā no Domina shopping restorāniem izcēlās ugunsgrēks. Veikala apmeklētājs nekavējoties evakuēja. Tas notika vēl pirms glābēja ierašanās un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ziņoja, ka deg jumts un notikuma vietā strādāja 25 ugunsdzēsēji. Glābēju ar 7 specializētajiem transportlīdzekļiem. Notikuma vietā pie šī tirdzniecības lielveikala atrodas arī mana kolēģe Madara Līcīte. Madara, es sveicināta šajā vakarā. Kāda situācija ir šajā brīdī, kad ir pagājušas jau nedaudz vairāk kā mazāk kā 2 stundas? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, šobrīd atrodos pie lielveikala un varu šobrīd droši teikt, ka liesmas ir apdzēstas, bet par jaunāku informāciju mums tūdaļ izstāstīs veikala tehniskais direktors Edgars Ēķis. Labvakar, un sakiet, kāda ir jaunākā informācija? Labvakar, jaunākā informācija tāda, kad liesmas ir apdzēstas, vieta ir lokalizēta. Principā vēl palikuši kaut pāris pārbaudes darbi, ka ugunsdzēsēji veiks, un principā jā. Liekam jāatklāja tā jaunākā informācija, ka ugunsgrēks izcēlās tehniskajā telpā. Sakiet, kas tajā atradās? Tehniskā telpa, tā ir viena nomnieka telpa, kur atradās tehniskās iekārtas, tieši tā kā katla telpa. Telpa 6 kvadrātmetri pavisam maziņa, precīzi iemesls nav zināms, no kā tieši aizdegās, bet jā. Nostrādāja dūmu detektors, apsardze saņēma informāciju, skrēja uz notikuma vietu, ieraudzīja, kad ir dūma, nospieda trauksmes pogu, attiecīgi iestājās evakuācija. Cik ātrā laikā cilvēki tika evakuēti? Burtiski kādās 10 minūtēs, līdz 10 minūtēm. Tagad, ir arī kāds cietušais? Jā, nē, nav neviena cietušā, visi ļoti veiksmīgi. Šobrīd arī mēs redzam pie veikala stāv cilvēki, mēs redzam, ka viņi gaida brīdi, kad varētu atgriezties darbinieki, kad varētu atgriezties pēc savām mantām. Jā, tie ir Dominas darbinieki. Veikala tā kā pārstāvi šobrīd regulējam elektrību, lai varētu ieslēgt iekšā vismaz kaut minimālu apgaismojumu un attiecīgi varētu cilvēki ienākt paņemt savus mantas. Vai jums ir zināms, cik brīdī, kad izcēlās ugunsgrēks veikala atradās cilvēki? Pēc mūsu uzskaits datiem tie bija aptuveni 1200 cilvēki. Vai jau šobrīd ir kādas aplēses par iespējamiem zaudējumiem? Dotajā brīdī noteikti, ka nē, tur viss ir jāapkopo, cik daudz tur ir dedzis un tā tālāk. Tā kā, nu, to mēs vēl pārbaudīsim un sareiķināsim. Vai arī šīs telpas bija apdrošināts? Noteikti, jā, noteikti. Šobrīd es jums teikšu paldies par sarunu. Ilze Vārds, tev atgriežamies studijā un par aktuālāku informāciju tuvākajos ziņu raidījumos. Jā, paldies, Madara. Madara Līcīte ziņoja no notikuma vietas pie tirdzniecības veikala Domina, kā dzirdējāt šajā vakarā. Nedaudz pēc 6:00 izcēlās ugunsgrēks. Šobrīd ugunsgrēks, protams, ir lokalizēts un arī vairāki darbinieki, kas ir strādājuši šajā tirdzniecības centrā un tika evakuēti kopā ar visiem cilvēkiem, kas bija atradās tirdzniecības centrā, gaida iespēju aiziet pēc savām mantām. Skaidrs, ka darbu šajā vakarā veikals neatsāks un ir arī skaidrs tas, ka pie šīs vietas ir ierobežota satiksme, tāpēc tiem, kuri šajā vakarā vēl dodas šajā virzienā, labāk noteikti būtu izvēlēties un drošāk kādu citu vietu. Kā dzirdējām, neviens cilvēks cietis nav, ugunsgrēks izcēlās veikala tehniskajā telpā, un šobrīd arī, kā mēs redzam video pašlaik, ugunsdzēsēji jauc fasādi vietā, kur bija izcēlies šis ugunsgrēks, un tad arī veikals zaudējums, kur ir radušies, aplēsīs visticamāk tuvākajās dienās.